Labrīt. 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 Vai varat lūdzu ieskicēt, kāda pat laban ir situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas? Ziņu lentēs vismaz decembrī varējām lasīt par to, ka diennakts ietvaros konstatēts viens vai divi, vai varbūt pat neviens mēģinājums šķērsot robežu. Kāda tad kopumā šobrīd situācija? Nu, pēdējās nedēļas ir salīdzinoši mierīgas. Jāsaka, pēdējās 5 dienas vispār nav konstatēt. Mēģinājumi nelikumīgi šķērsot Latvijas-Baltkrievijas robežu decembrī ir bijuši 135 personu mēģinājumu. Salīdzinot ar citiem mēnešiem, tas ir mazākais skaits šī gada griezumā. Ar ko tā varētu izskaidrot, vai nelegālās migrācijas federālā iespējams iestājusies kāda zināma pauze? Es domāju, ka kompleksa veiktie pasākumi ir arī devuši savu pozitīvu efektu. Gan robežas sadarbība ar bruņotiem spēkiem, valsts policija, mobilizējot personāla resursus, reaģēt uz šo izaicinājumu. Robežas izbūves process, protams, gan cietā infrastruktūra žoks, patrulēšanas ceļi gar robežu, gan arī savlaicīga Saeimas reakcija, grozot kriminālu likumus, būtiski stiprinot sankcijas par personu nelikumīgu pārvietošanu pār robežai vai par nodrošināšanu nelikumīgu tiesībām uzturēties Latvijā. Līdz ar to šie kompleksie pasākumi noteikti ir devuši izmaiņas. Tāpat tās redzējām, ka liels skaits migrantu iekļuva Somijā, un ir ziņas, ka arī no Latvijas-Baltkrievijas robežu bija novirzīti tieši uz Somiju. Kaut kur arī izmaiņas ģeopolitikā arī ir mums nākuši par labu. Kāds ir skaits apmēram tiek novirzīts uz Somijas pusi? Somijā ir iegājuši vairāk kā 1200 personas, kuras ir pieprasījuši patvērumu, un Somija patreiz ar viņiem strādā. Tūdaļ arī gadumija klāta. Kā jūs raugāties uz šo laiku vai prognozējat, ka pieaug šie nelegālie migrācija vai tomēr būs mierīgi? Arī Ziemassvētkus jauno gadu mēs strādāsim pastiprinātā režīmā. Riski, kā tieši uz svētkiem varētu notikt mēģinājumu skaita pieaugums ir visnotaļ augsti, tāpēc mēs turpinām sargāt robežu pastiprinātā režīmā, mūs turpina atbalstīt gan bruņotie spēki, valsts policija, un patreiz neplānojam pāriet mierlaika režīmā. Ar kādēļ liekas prieks dzirdēt, ka jūs sakāt, ka šie kompleksē ir iznājumi, protams, arī strādā un savstarpēju institūciju sadarbību. Bet atbildīgās amatpersonas uzsver, ka darbs pie austrumu robežu stiprināšanas, protams, neapstājas, vai līdz rītdienai tiešām būs izbūvēt viss šis žoks 112 km garumā? Jau ir izbūvēts vairāk kā 110, attiecīgi. Jā. Es domāju, ka šodien jau ir 111, vienkārši tie pēdējie dati, kas man bija, bija 110 km, līdz ar to nav šaubas, kad arī šie plānotie 112 km šogad ir tiks izbūvēti. Tā kopējā Latvijas-Baltkrievijas robeža ir 173 km gara. Kāds tad scenārijs tālāk? Nu, skaidrs, ka tur nav vairs sauzemes, tas posms, kāds ir tas darbības scenārijs ar žogu izbūvu tālāk? Līdz nākamā gadā vidum ir plānots izbūvēt grūti piekļūstamās vietās purvi un upju krasti, kur ir sarežģītā gan arī no projektēšanas viedokļa, tālāk atsevināšanas procesa arī. Tātad vēl 35 km izbūvēti grūtpiemās vietās un Daugavas krasta stiprināšana ar tehniskiem līdzekļiem un patrulēšanas ceļi izbūvēti tieši gar Daugavu, tālāk Rokādes ceļi. Darbs diezgan intensīvi turpināsies visā nākamā gada garumā. Tie atsevināšanas darbi zemes vēl nav visi pabeigti, ja? Pilnībā nav pabeigti, jo no sākuma iet projektēšana tiek apzināts, cik ir nepieciešams zemes platība, lai projektu varētu realizēt tehnisko attiecīgi, pēc tam tiek virzīt atsevināšanas procesu. Paralēli notiek daudz darbu. Arī par Latvijas-Krievijas robežu runājot, tur tātad 284 km, mēs jau minējām sākumā, ka 80 km garumā izbūvēs šo robežu seši dažādi uzņēmumi. Kas ir šie posmi, kur notiks šī būvniecība un arī kāds tur ir iecerēts darba grafiks? Līdz šim uz Latvijas-Krievijas robežu bija izbūvēta 99 km. Robežsardzība arī var teikt, ka pirms 7-8 gadiem bija apzinājusi, ka nepieciešams būtu izbūvēt vēl aptuveni 100 km. Tātad šie ir 80 km, kur nebija žoks līdz šim nekāda izbūvēts un ir posms, kur būvniecība faktiski netika veikta, tie 53 km attiecīgi. Tātad izbūvēti tie posmi, kur nekāda infrastruktūra nebija izbūvēta. Tātad, jā, skaidrs. Un noteikti aktuāls jautājums arī, protams, par pašu valsts robežsardzi, jau par to nākamo gadu runājot, tās kapacitāte, darbinieku pietiekamība, konkurētspējīga atalgojuma. Ko jūs varat teikt par nākamā gada valsts budžetu, valsts robežsardzei, ko tas papildu finansējums dos, ko varēs īstenot un ko nevarēs? Algu paaugstināšanai robežsardzei ir piešķirt 4,5 miljoni eiro, attiecīgi prioritāri tātad tiks paaugstināts algs
instruktoru sastāvam, jaunākie inspektori, kuriem algas pielikums būs pat nedaudz vairāk kā šie 10%, patreiz plānojas 11%. Līdz ar to es kā prioritāti tieši esmu izvirzījis, kur ir ar zemāku atlīdzību salīdzinoši, bet veido lielāko īpatsvaru robežsardzē. Tātad prioritāra algas tiks paaugstināts zemāku algu saņēmējiem, attiecīgi vairāk kā 100 eiro katrs papildus saņems. Darbinieku trūkst? 15%, jā. Pagaidām trūkst, un, protams, liekam lielas cerības, ka šī starpība ar bruņotiem spēkiem iekšējā dienestos tuvāko gadu laikā tiks likvidēta. Šie ugunsdzēsēji glābēji pārstāvis priekšnieks mums šodien teica, ka tur nedaudz tā dinamika bija tāda, ka darbinieku skaits pat šogad ir bijis tā kā nedaudz vairāk jaunu darbinieku, kā ir robežsardzē nāk klāt? Šogad mēs koledžā uzņēmām vairāk nekā gadu iepriekš. Attiecīgi kopējā bilance, cik ir aizgājuši, cik atnākuši, ir tuvu nulei. Nevarētu teikt, ka mēs izejam uz pozitīvāk, bet salīdzinot tad gadu iepriekš, tad uzņemšana ir bijusi veiksmīgāka. Kā varētu piesaistīt vēl jaunus darbiniekus? Jūsuprāt, vai šī minimālāko algu celšana varētu būt viens no tiem, vai tomēr tās vēl aizvien nebūs konkrēti spējīgas? Es domāju, ka jāizlīdzina ir šī starpība, lai nav konkurences starp iekšlietu un aizsardzības resoru, lai ir līdzīgas spēles nosacījumi, jo principā gan iekšlietu, gan aizsardzības sistēmas amatpersonas ir tieši iesaistīts valsts drošības nodrošināšanā. Un šiem spēles noteikumiem ir jābūt līdzīgiem, attiecīgi tad mēs arī līdzvērtīgi varēsim konkurēt darba tirgu. Robežsardze izskatā jauns iespējas, mēs ieviesīsim darbiniekus, proti civilos, kas nebūs dienošs amatpersonas, kuri strādās robežu apsardzības nodaļās ar tehniskām sistēmām, kā tehnisko sistēmu operatoru, proti iespējams bijušie robežsargi, kas ir aizgājuši pensijā, bet būs iespēja turpināt darba tiesiskās attiecības. Līdz ar to mēs meklējam inovatīvas pieejas, kā stiprināt kopumā robežsargu personāla kapacitāti. Vismaz atbildīgās amatpersonas arī soli ļoti rūpīgi vērtēt, kā tad stiprināt šo un kā palielināt atalgojumus. Mēs tiekamies ar jums svētku laikā, to protams, ka to svētku laiku parasti raksturo mieras, ģimeniskums arī prieks. Kā jūs atgādināt sabiedrībai, ka drošība vienmēr ir pirmajā vietā un ka mēs vismaz pagaidām varam justies droši? Attiecībā, protams, uz robežsardzes komandas jautājumiem pierobežu iedzīvotāji redzot nepazīstamas personas, kuras noteikti neizskatās pēc vietējiem iedzīvotājiem ziņot robežsardze, visi kontakttāluņi ir pieejami, diennakts tālrums 7. Tā 6707-5616, ja kāds nezin, zvaniet, informējiet attiecīgi, sargājiet sev pašu un Dievs jūs sargās, protams, arī robežsardzes sargās. Un valsts robežsardzes darbiniekiem, ko jūs vēlēsiet jaunā gadā? Es ceru, ka, protams, jaunais gads būs mierīgāks nekā aizējošais gads. Aizējošais gads bija viens no sarežģītākajiem izaicinājumiem pilniem. Zinat, šo lielo pārkāpēju skaitu, ceru, ka situācija stabilizēsies un varēsim atgriezties normālākā darba režīmā. Saglabāt pacietību, dzīvesprieku, protams, labu noskaņojumu. Kā zināt, gan ministri, es biju uz robežas, redzu, ka robežsargi ir motivēti, acis mirdz, un es domāju, ka mums izdosies sargāt robežu tikpat sekmīgi nākamā gadā kā līdz šim. Tas ir ļoti svarīgs vēstījums, tiešām, lai mierpilnī turpmākie mēneši robežsardzēm. Paldies arī robežsargiem par to pamatu, par mūsu drošības stiprināšanu. Lai tās acis nebeidz mirdzēt.